atceries, kas ir Gingema? Kas ir Čunga, to atceries? Kas ir Spuda, to atceries? Mums jau Facebook bija tas, kas visu vairāk tev tās tos. Nu kā, pūkstens ir. Atceries mani vēl, kad skan prijā. Atceries mani vēl, kad virsnījā. Vēdēs, kad man drūs tev prāks un jūties tu vien. Atceries mani vēl, kad visplāks. Atceries mani vēl, kad jūsāk vārdus, kad šūt. Jā, gūt, tagad ir fizikas kabinets, gūt. Teiktu vairs neteiks neviens. Itālājos kalnos ir sniegos būt ar tevi reiz. Man tagad tik ausmai krijās, sit pie loga rūts un par tevi teiz. Kad viss plauk, atceries mani vēl. Šitais, kā šodien atceros, uz Buratino taisīja. Vārdus, kad šo tev neteik, vairs ne. Vienam jau bija kaut kā teātra spēlējā. Un es šņābu nekārši. Vai rubuli 70 vai rubuli 17? Pie Arnoldīja šņābas pēc tam. Jā. No skolā mēs nevarējām atļauties šņābas. Mēs tam pie malcināt. Mēs pirmie no tiem gājām uzreiz aiz skolēs osīts. Tad ir tās mazās klases. Ā, bet te caurumi visi. Viņas vienmēr nebija vaļā. Reci, vārts ir labie bērni.
Mēs tur nekļiem gājām augšā čukstētīs. Tur bija tās plasēm. Jā. Mēs tur bēgi jūs nevarējām par kur es tiktu. Vai tad īsti tālu? Ar sarkaniem kaklautiem. Jā, smuki, no. Visi bija smuki un sakopti. Aizlaisties, tev esi tik te iekšā tikai. Jā. Tur trenējamies. Nu, īpaši, kad veida, kad veida no rīta okay, to pienu vai kaut ko, tad, tad varēja tikt ārā, tad tās durvis pievaļā. Tagad pamēģina izliec. Izliec tā, ka es neesmu. Lecām tikai tā. Šajā virzienā bija soda un baigi neatsams. Tāfela bija pie labās sienas. Tad maz tev? Laikam jā. Un tāfela bija pie tās sienas. Aha. Es neatceros, ko mēs te mācījāmies, bet nu mēs te bijām. Mēs mazgājām atcerējām. Pudeli te bija ar rāni un visu. Jā, un te bija liela tāda plīts, un mēs esam paņēmu Stiepām no šķūnīšu brikets. Atceries, jā, te bija, nu, bija kaut kāda sieva. Virtuve tālāk. Virtuve bija tālāk. Šitā bija visi ēdam zāle. Šitā visi ir ēdam zāle. Virtuve bija tur tālāk iekšā. Jā, tad ir aizmūrēts. Jā, tas ir aizmūrēts. Tur ir kaut kāds gaņas, kur nāc ārā. Jo te jau bija tikai ēšana. Kad jā jiem, ja gluhi ņem, bija rakstīts, es esmu uz sienas. Bet es neesmu, ka šeit... Kači garka. Jā. Kur tu riktīvi? Šo tās pas arī un te varētu tikt savu. Tur bija tāda kur tu, ka tiešām ienāca, iegāja, gaiši iznāca mēlus. Tu jau tā brikešu nogaļas maka, ja tu biji tāda nezinu noturīga. Ja kādam vajag nomaskēties, varēja ieiet. Un te bija garderobe. Garderobe tur bija. Bet bija tā mistiskā tantiņa, ko būtu jārāk. Un Aldis baigi zināmo tekstu saka, klausies, vajadzētu savākties. Es saku, labi, savākties, iecērtam kalendārā, tagad un uzreiz. Nu, decembris visiem aizņemts, decembris nevar, janvāra sākums arī ne, kas tur janvārā kā piek, 19. Der, Aldi, der. Vai cērtam datumā, iecirtam kalendārā, un te mēs visi esam. Smaržo pēc liepā vasaras krūtīs. Vai dzirdi, kā bites vēl liepziedos ganās, putekšņos brījā? Vai redzi, vēl gadiem un saulietiem pāri atmiņas sijā? Ko mīli, to nenācu pajautāt vēlreiz liepziediem vien. Dzeltenās liepas zina, klusajās sielās vēl, vakaros saule riet un kvēl. Krēslot zem liepām sāk, pārdomu putnu dzīs, atmiņu liepus nāk un līdz. Atmiņu lietus nāk un līdz.